Apzinoties, ka kara plosītā Ukraina pagaidām nespēs nodrošināt ar protēzēm visus cilvēkus, kuriem ir amputētas kādas ekstremitātes, ortopēde Keitija Ledervuda sāka projektu Misija Ukraina. Līdz šodienai esam izgatavojuši aptuveni 10 kāju protēzes un apmēram 5 ortozes. Daži no viņiem ir militāristi, daži civiliedzīvotāji. Daži ir devušies atpakaļ uz Ukrainu, arī atpakaļ karot. Daži tagad ir bēgļi Eiropas pilsētās. Cietušos ar protēzēm uzņēmums nodrošina vācot ziedojumus. Tāpat arī iesaista brīvprātīgos, kas palīdz ar pacientu transportēšanu no Ukrainas uz Cēsīm, bet piemēram ar viņu uzturēšanos šeit palīdzot pašvaldība. Parasti ir tā, ka pacienti atnāk uz ofisu, mēs viņiem iedodam kompresu un viņi atgriežas pēc pāris nedēļām. Šajos gadījumos ir citādi. Ar cilvēkiem, kuri ir ieinteresēti ierasties Latvijā, ir tiešaistes tikšanās, apspriežamies, sagatavojamies. Kad viņi ir ieradušies, tās ir 4 līdz 6 nedēļas, lai visu pabeigtu. Novērtēšana, testa, protēzes izmēģināšana, tad gala protēze. Protēzes sagatavošana ir ilgstošs process, jāveic dažādi mērījumi, jātestē ķermeņa spiediena punkti uz protēzes, tāpat arī notiek treniņi un apmācības. Šo piedzīvojuši arī 2 jaunieši no Ukrainas. Pagājušā gada 6. martā devāmies pēc pārtikas. Piestājām pie kaimiņu mājas un dzirdējām, ko nepatīkamu. Bija bumba vai raķete, es nezinu, kas tas bija, bet tas notika vienā sekundē. Tas viss, kopš tā brīža mana dzīve mainījās, kad paskatījos uz savām kājām, redzēju, ka esmu bez kājas. Ar mani bija vecmāmiņa, viņai viss kārtībā, viņa palīdzēja man uzlikt žņaugu, un cilvēki no mājām palīdzēja man, atrada cilvēkus, kas varēja palīdzēt ar transportu un devos uz slimnīcu. Pusotru gadu atpakaļ strādāju šahtā, sākumā mācījos universitātē un gāju tur praksē, ogļu ieguvē. Darba laikā vajadzēja pārvietot 3 tonnas smagu detaļu, tad arī notika negadījums. Detaļa uzkrita uz kājas, kur amputēja. Domāju uztaisīt protēzi Ukrainā, bet bija problēmas ar dokumentiem, un tad sākās karš. Tā viss atlikās. Abi jaunieši pārcietuši vairākas operācijas, slimnīcās bijuši nedēļām ilgi, un pēc atveseļošanās iedrošinājuma protēzes izgatavot Latvijā saņēmuši no paziņām. Man piedāvāja braukt uz Latviju, tur būšot labs dakteris. Domāju braukt uz Latviju vai nē, jo es nekad nebiju bijis. Nezināju, maza nesaprotam valsts. Atbraucu, izveidoju protēzi un gribēju uz Ukrainu. Bija kara 2. Mēnesis. Radinieki teica, nebrauc, jo pilsēta ir 10 km no frontes līnijas. Nebija mierīgi. Paliku Latvijā. Pēc kādu laiku piedāvāju šeit strādāt, jo man ir tehniskas inženieru zināšanas. Vai varētu palīdzēt gatavot protēzes? Es, nu labi, jāmēģinam. Tā arī paliku. Kad ierados Latvijā, es angļu valodu nesapratu. Tā, ka vispār nē. Kad runājām ar Keitiju, bija sveiki, kā iet, tas viss. Tagad es palīdzu ar tulkošanu, jo daudzi ukraiņi nesaprot angļu valodu, un Keitija nesaprot ukrainiski. Uzrunātie ukraiņi ir pārliecināti, ka protēzes ir un būs nepieciešams ļoti daudz cilvēkiem. Un ne tikai karavīriem, bet arī civilajiem, piemēram, mīnēto lauku dēļ. Kara sekas būšot redzams gadiem. Jāpiemin, ka vienas protēzes izmaksas ir no pāris līdz pat 10 000 eiro. Santa Adamson, Mārtiņš Jakobsons, RTV.